Pagājušajā ceturtdienā apritēja 400 dienas kopš sākās Krievijas pilna mēroga iebrukums Ukrainā. Un zīmīgajā dienā gan Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, gan armijas vadība solīja aktivizēt cīņu pret agresoriem. Kādi varētu būt nākamie Ukrainas soļi un cik aktīva būs darbība frontē tuvāko nedēļu un mēnešu laikā? Par to turpmākajās minūtēs saruna ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri atvaļināto ģenerālu majoru Juri Maklakovu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, mēs jau ziņās pat arī vēstījām, ka vakar Krievijas raķešu apšaudē cietusi Donetskas apgabalu pilsēta Kostjantiņivka. Nogalināt vismaz 6, vairāk guvuši arī ievainojumus. Nu, skaidrs, ka Krievijas agresija turpinās. To mēs arī redzam tie būtiskākie karstākie punkti frontē, kur pat labam ir. Jā, šorīt mēs saņēmām ziņu par to, ka Bahmuta it kā ir ieņemta pēc Prigožnieja paziņojuma savā blogā, ka ir uzkārts arī Krievijas karogs un Vāgnera karogs. Tai pašā laikā nāk arī ziņas no Ukrainas par to, ka joprojām ukraiņu karavīri turpina aizstāvēt šo pilsētu tieši nomalēs. Es domāju, tas virziens ir tiešām viens no svarīgākajiem, un Krievijas primārais uzdevums ir ieņemt Doņecku un Lugansku. Tās ir divi virzieni, kuri ir svarīgi Krievijai. Taču, kā mēs redzam pēc ziemas operācijas, tās ir bijušas diezgan neveiksmīgas operācijas, kas prasījušas daudz resursus un ļoti lielus resursus. Un to, ko es gribētu teikt, ja mēs paskatāmies uz Ukrainas un Krievijas karu, tad mums jāskatās šis karš jau no resursu kontekstē, jo gan Krievija, gan arī Ukraina cīnās par pieejamiem resursiem, un līdz šie resursi būs pieejami vai vienai vai otrai pusei, tā arī gūs tos panākumus. Bet to, ko mēs gaidām pavasarī, nepārprotami, pavasaris nes labu laiku un piemērotu laiku tam, lai varētu pārvietoties ar smago tehniku. Un noteikti mēs redzēsim, ka būs ofensijas, noteikti mēs redzēsim to, ka būs uzbrukumi. Un to, ko es paredzu, ka nepārprotami Ukrainas karavīri, Ukrainas vadība mēģinās to darīt. Un tā būs redzama jau, es domāju, šī mēneša laikā. Tad jūs teiktu, ka laikapstākļu maiņa faktiski varētu būt lielāka priekšrocība tieši Ukrainas pusē? Jā, es domāju par to. Jo arī izskan informācija, ka Krievija sliecas un gaida to, ka tie resursi, par kuru es minēju, un kas kļūst par tādu kā gravitācijas punktu šajā karā, Krievija gaida, ka šie resursi izsīks tieši Ukrainai. Un kā mēs redzam, notiek jebkura konference, jebkura sanāksme, jebkura tikšanās. Visur tiek spriests par šo resursu piegādi Ukrainas armijai. Un tajā pašā laikā mēs redzam, ka Krievija arī meklē šos resursus gan Ķīnā, gan Irānā, gan arī izskan ziņas par Ziemeļkoreju, gan arī dodās vizītēs uz Ameriku, Āfriku, lai varētu tirgot ar saviem resursiem, gūt ienākumus. Tāpēc karš ir pārgājis uz tādu arī starptautisko mērogu tieši resursu ieguvē. Jā, kā minējāt, protams, ir tādas vēl pretrunīgas informācijas par to, vai Bahmuta ir ieņemta vai joprojām tiek aizstāvēta. Minējāt arī, ka tā ziemas ofensīva tomēr nav izdevusies Krievijai, respektīvi, kas paredzēja līdz marta beigām ieņemt Luhansku un Donecku, bet minējāt arī šos faktors kādēļ, bet vai tas nozīmē, ka iespējama kāda Krievijas militārās pavēlniecības maiņa? Jo, ziniet, šī informācija tiešām izskan, un ja mēs paskatāmies uz pašu karu sākumu un to neveiksmi, ko cieta Krievija kara sākumā, gan paskatāmies, kā šī operācija, karš notiek un kara darbības notiek, dotajā brīdī to neapmierinātību, ko izsaka arī blogeri un vāgnerieši un Prigožnijas pats, tad noteikti mēs redzam, ka ir ļoti liela neapmierinātība Krievijā attiecībā uz militāro vadību. Un es neizslēdzu šo iespēju, bet tai pašā laikā Krievija grib arī saglabāt savu seju.
ka viņi ir veikusi šīs operācijas sekmīgi. Tāpēc viss ir atkarīgs no Putina, kādu lēmumu viņš pieņems. Bet nepārprotami, operācija nav bijusi sekmīga ziemaslaikā. To mēs redzam arī pēc tā, kā tika veikta apšaude kritiskās infrastruktūras apšaude, kura arī bija nesekmīga. Bahmutas ieņemšana un citas operācijas ir bijušas diezgan neveiksmīgas. Ja jūs vairākā pieminējāt, protams, šo resursu nozīmību, kā jūs teiktu, kas ir tas, kas pat laban Ukrainā visvairāk ir nepieciešams? Un droši vien vēl viens tāds atslēgas moments ir arī laiks, jo daudz tiek skaidrots par to, ka arī visas šīs sistēmas, kas tiek sūtītas, tās ir jāapgūst, jāsaprot kārtām rīkoties. Cik veiksmīgi tas līdz šim ir izdevies un kā jūs redzat, jā, turpmāk kāda tā attīstība būs? Es gribētu teikt, ka ļoti labu darbu veic nepārprotami Ukrainas prezidents Zelenskis. Un šeit mēs redzam līdera nozīmi valsts vadībai kritiskajās situācijās. Cik tas ir svarīgi, cik tas ir nopietni. Un līdz šim Ukrainas prezidents ir spējis panākt. Ir spējis panākt to, ka šie resursi tiek piegādāti pietiekamā daudzumā un nepārprotami. Tas arī tiks turpināts un tiks darīts. Taču, ja mēs paskatāmies un sakām to, ka Ukraina plāno ofensiju un viņa grib atbrīvot šīs ieņemtās teritorijas, tad nepārprotami ir nepieciešami ieroči, ar kuriem un kaujas tehnika, ar ko viņa uzbruks. Un mēs jau dzirdējam par tankiem. Nepārprotami tie ir vajadzīgi un pietiekami lielā daudzumā. Ja mēs paskatāmies uz to, kas tagad tika piegādāts 28 tanki, tas nepārprotami nav pietiekami. Svarīgi ir arī cilvēka resursi, jo, kā mēs zinām, ļoti lieli zudumi, cilvēku resursu zudumi dotajā brīdī ir. Un šie cilvēku resursi ir nepieciešami. Ir nepieciešami arī munīcija, jo uzbrukošā puse arī izmanto ļoti daudz lādiņus, lai sagatavotu placdarmu tieši uzbrukšanai. Un tas arī nepieciešams. Tāpēc resursi ir ļoti kritiski un ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Un nepārprotami arī Ukraina daudz vairāk sāk runāt par lidmašīnām, kuras ir nepieciešamas un kuras ir vajadzīgas. Un ja šis pretuzbrukums vai ofensija no Ukrainas puses būs, tad kādos virzienos? Es sliecos tomēr Krimas virziens, jo tas ir diezgan strateģiski svarīgs virziens. Un Krimas nogriešana un, teiksim tā, un sadalīšana piegādes līniju nogriešana, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet es neizslēdzu arī Krievija sāks. Krievija arī sāk šo ofensiju, jo Krievija nevar bezgalīgi ilgi vest šo karu. Bet es paredzu to, ka nepārprotami pirmā būs Ukraina un Krievija gaidīs to, cik sekmīgi un kā tas notiks, un ja tā būs neveiksmīga, tad Krievija arī sāks atbilstošu ofensīvu. Un cik drīz tas varētu notikt, vai arī tas ir atkarīgs attiecīgi no ieroču jaunajām piegādēm? Tas ir atkarīgs no, gan no laika apstākļiem, gan no ieroču munīcijas piegādes. Bet tas nepārprotami būs tuvākajā laikā. Aprīlis. Aprīļa beigas, jā. Jā, Zelenskis arī minēja, ka diplomātiskās sarunas ar Krieviju vēl ir iespējams, taču tikai tad, ja Krievija brīvprātīgi atvilks visus spēkus no Ukrainas teritorijas. Nu, tā nav izklausās, ka faktiski tāds neiespējams scenārijs. Jā, tas ir neiespējams scenārijs, jo tie pārunu nosacījumi, kas izskan no Krievijas un no Ukrainas, ir jau pretrunīgi. Un Ukraina saka, ka teritorijai jābūt atbrīvotai, un Krievija saka, mēs saglabājam to teritoriju, kuru mēs esam pasludinājuši. Un, kā mēs zinām, ir pasludināta sākot no Krimas plus 4 apgabali. Jā, un skaidrs, ka šīs pretrunas arī šajos nosacījumos bija visa pagājušā gada garumā. Paldies par plašāku analīzi šajā rītā un, protams, sekosim līdz aktuālajiem notikumiem frontē. Paldies par sarunu. Paldies. Bijušais Nacionālā bruņoto spēku komandieris atvainotais ģenerālmajors Juris Maklakovs šorīt pie mums.